Šodien mēs dodamies uz bibliotēku, un mūsu mērķis ir iepazīties ar bērnu grāmatām, kas runā par karu. Jo tieši šogad, kad Laimai paliek 4 gadi, viņai visvairāk uzdod jautājums par tām skaļajām lidmašīnām, kas lido augstu debesīs. Tāpēc arī teiksim, ka mūsu raidījuma tēma šoreiz ir jautājumu formā, vai un kā ar bērniem runāt par karu. Mēs šobrīd atrodamies Suntažos, esam ceļā pie Kristīnes, un Kristīnas stāsts ir vistiešākā mērā saistīts ar karu un bērniem, jo viņa dzīvo vietā, kur viņai tāda kara ikdiena, negribētu teikt kara ikdiena, bet militārā ikdiena ir jūtama ik brīdi, jo virs viņas sētas ļoti bieži lido tepat līdzās esošā Lielvārdes lidlauka lidmašīnas. Un, diemžēl, šī situācija ir atstājusi nopietnas sekas viņas bērnam, kurš pat ir jautājis mammai, kas ir jānogalina, lai karš beigtos. Un tad arī braucam ciemos pie Kristīnas, lai par to plašāk runātu. Labrīt! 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 Sveiciens jūs mājās! Sveiciens mūsu sētā! Lauku idile, ja? Nu jā, laikam jau tāds patiesībā īsti rīdznieku sapnis, ka mēs tā varam dzīvot, ka mums ir tāda iespēja dzīvot tik tuvu neredzotais sētas kaimiņus, bet stirnas un citus meža dzīvniekus. Bet braucot jau pieteicu, laikam tā lauku idila mīs tomēr ir kādu ikdienu, kas nav tik idiliska, vai ne? Jā, jo redziet, kā ir, mums sanāk tā, ka mēs dzīvojam uz tādas diagonāles, kur savienojas galvenais gaisa šie ceļi militārie, Ādažu sanāk tur un Lielvārdu sanāk tur. Un līdz ar to mums sanāk, ka mums nepārtraukti šķērso gaisa militārā tehnika. Tas ir tas video, kurš vairāk ir radies tieši Ukrainas kara sākuma 3.2. diena. Ir sācies karš, neziņa, protams, drusciņi viss tās emocijas ir varbūt tādas pārlieku lielas, bērni dzird, televīzijā visu stāsta, viss notiek. Un tad ir sestdiena, un tu domā, nu tagad mēs tā mierīgi apdomāsim, ko darīt. Un tad tu skaties, kad ir helikopteri, brauc pagalma piekājie militārā tehnika, lido helikopteri tiešām koku galotņu augstumā un notiek darbība. Un tad jau tas tev tā ir baža. Tā, ir sācies arī šeit. Bija tā sajūta, ja? Tagad arī tieši sestdiena bija. Viņi tur lapās aizlīduši, viss tur darbojās pēkšņi. Ir tas viņš tādu šausmīgi, tādu dobi skaļu, tur lido. Mēs jau viņu neredzam, mēs tikai dzirdam, ka tūlīt būs. Un tad tie bērni parasti izlien. Jā, labi. Paskatās, parasti vecāki ir labi, un tad aizskrien spēlēties. Bet tik un tā ir tā nianse, ka viņi iepauzē, kad dzird to lidmašīnas. Nu, tie iznīcinātāji ļoti, jo tā, ka viņi 3 lido, viņi ir tādu milzīgu dobi skaņu, un tad viņi palido garā. Kā tev ir ikdienā tās lidmašīnas lido vēl tagad? Esi redzējis? Nu, diezgan daudz. Diezgan daudz lido tās lidmašīnas, jā? Kāda ir tā situācija? Kas notiek, kad viņas lido? Nu, es parasti skrienu iekšā mājā. Man bail. Tev bail no tā lidmašīnām, jā? Tad, kad norimjās skaņa, eju atkal ārā. Jā. Vēl bija ļoti interesanti, ka viņš lika pajautāt globusā, lika parādīt, kur ir Krievija un kur ir Ukraina. Un tad mēs braucām uz Vāciju, lidojām, un viņam tāda pauze iestājās. Mamma, kur ir globus? Labi, globus studijā. Parādi, kur mēs lidosim, mums būs jādod pāri Krievijai. Un tam bija tāds, ka it kā jau tas bija viss, jau it kā arī tāds tā kā norimies. Nu tā kā, bet tik un tā pajautāja, kā mēs lidosim, kur ir Latvija, kur ir Vācija, kur ir Krievija un Ukraina. Vai mums nebūs jālido pāri. Un tad tomēr, tad bija 7 gadi, tomēr tā bērna loģika jau ir tik augstu izstrādāta, ka viņš jau pajautā, man pat prātā neienāca.
Kā tavuprāt, tas viss šobrīd ir atstājis tādu, sakas uz bērniem? Bērniem tā patiesībā ir kā neizbēgama ikdiena. Un mēs jau varam viņam stāstīt, ka tur ir kaut kas un tur nekas un viss tur tā. Bet viņš ir jāinformē. Puika, piemēram, viņš ļoti labi to saprot. Viņam, piemēram, viņam ir jāpasaka taisnība, ka tā ir militāra tehnika, kad karo, bet viņš to pats arī dzird. 8 gadi viņš jau dzird. Līdz ar to viņam ir jāpaskaidro. Protams, ka viņš agrāk nevarēja gulēt, jo lidmašīnas lido līdz pat 10:30 parasti ir pēdējās, kas aizlido. Un tad, ja mēs parasti īstenībā guļam, bet ja vēl neguļam, kaut kur ir ap 10, 11. Un tad tā, kad, mamīt, kas tas tāds ir? Kas tas tāds ir? Tāda trauksme iekšā ir. Bet tad, kad tas karš sākās, viss Ukrainas un tā situācija, kas šeit mums bija, tu runāji ar bērniem, stāstīji, kas tas ir? Jo mums tas jautājums ir par to, vai ir jārunā vispār ar bērniem. Tu runāji, teici viņiem? Viņi paši, man liekas, labi, Dārta bija maza, bet Jānis jau pats prasīja, mamīt, kas tagad būs? Mēs beigsim? Kur mēs beigsim? Kad mēs beigsim? Un tad arī skaidrots, pagaidi, vēl skatāmies, nezinām, domājam, jo mēs jau paši, tā kā nesapratām tās pirmās, man liekas, 2-3 dienas bija tādas, kad mēs jau neviens nesapratām, kas tagad būs. Slēpties, kur? Un, protams, viņš jau uzdev jautājumus, un, manuprāt, ir godīgi arī jāizstāsta par to, jo bija periods, mamu, kad beigsies karš? Tad kurš ir vainīgs pie kara? Un tad bija tāds jautājums, es pat īsti neatceros, nevar tā noformulēt, bet apmēram, kurš būtu jānogalina, lai karš beigtos. Ko tu atbildi, vai kur tu meklē šīs atbildes, ko pateikt bērnam? Protams, uz 7-8 gadīgu bērnu jautājumiem reizēm, es domāju, vecāki nevar atrast visām lietām atbildi, jo viņiem tie jautājumi ir tiešām tādi ļoti āķīgi. Tu jau zini, jā. Āķīgi, bet, ko es teicu, saku, kad es nezinu, kad beigsies karš, cerams, ka drīz, un uz to, kas ir vainīgs. Es teicu, ka ne tikai nav viena tāda persona, kas ir vainīga, ka tie noteikti ir cilvēku kopumi. Man, piemēram, manai 4-gadniece šobrīd vēl nav tas tādā, viņai ir tas tā vienkārši. Jā, vai nekad ir mazāks. Un arī pietiek, ka būtu ar vienkāršāk atbildīt, kad viņam to pastāsti. Es vienkārši domāju, jo bērns kaut lielāks, jo viņš kļūst tiešām tā erudītāks. Es arī esmu savu tādu atvērto jautājumu. Kā man ar viņu par to runāt? Viena versija, ko es šobrīd apsveru, ir grāmatas, jo ir bērnu grāmatas, kas par šo runā. Ja es netiktu varbūt galā vai liktos, kad ir vajadzīga vēl kaut kāda palīdzība, es noteikti meklētu. Teiksim, tas pats īstenībā psihologs, kas arī ļoti labi strādā, varbūt kaut kāds grāmatas, šie video, kurus varētu rādīt, teiksim, kas ir. Tā kā es domāju, ka tad meklētu, bet pagaidām man liekas, ka mēs tieši tieram tīri labi galā. Arī kara tehnika, kad iet pa ceļu, jo mēs diezgan bieži viņu redzam. Līdz ar to, protams, bet es neslēpšu, ka arī man ir satraukums. Kad arī manī rosās savādākas sajūtas, kad es braucu un visu stādinu malā, un kad brauc tie tanki un visu, un kad tā sirds sitās straujāk tajā brīdī. Jā, jo mēs no tā nevaram, tas ir kaut kāds mūsu zemapziņā. Tas jau mēs nevaram laikam no tā izbēgt un tā, bet vecākam jābūt stiprākam, ir jāmāk pastāstīt bērnam un viņš tomēr emocionāli aizstāvēt un tā. Jā, iedot to pamatiņu drošības. Lai arī cik tu esi satraukts, tev jānomierina tas bērns ir, vismaz jāmēģina. Šobrīd dodos aprunāties ar pusauģu un jauniešu psihoterapijas centra vadītāju Nilu Konstantīnovu par tēmu karš. Vai un kā ar bērniem runāt par to, vai arī gluži pretēji, nerunāt. Manuprāt, sevišķi ar mazākiem bērniem ir runāt tad, ja viņi prasa. Sniegt tādas pietiekami vienkāršas atbildes, jo, lai vai kā, protams, mēs saprotam, ka situācija ir slikta un dramatiska un vispārējais, bet mūsu uzdevums kā pieaugušiem tomēr ir radīt bērnam šo te drošības ilūziju. Principā sauksim to, kā ir. Mums ir svarīgi radīt viņiem ilūziju, ka patiesībā pasaulē ir droša vieta, kurā viņi var pieaugt. Jo bērni ir pieauguši visos laikos, tostarp visbriesmīgākajos kara
apstākļos, Otrajā pasaules karā, bērni pieaug. Viņu dzīves turpinās, un man šķiet tas pats svarīgākais, un pieaugušie var radīt viņiem šo sajūtu. Jo bērns atkal jau, viņš jau neskatās, nevērtē politiskos procesus, un tā viņš skatās un pēlē pēc saviem vecākiem. Gan apzināti, gan neapzināti, ja vecāki ir droši un vecāki ir mierīgi, tad pasaule ir mierīga vieta, es tikšu galā ar vienalgu to, kas notiksies. Tad savukārt jau, kad ir pusauģi gadi, tad gan par to noteikti var parunāt, kāpēc nē. Un atkal jau būs pusauģi, kuriem tas interesēs un kur paši par to gribēs runāt. Un tad viņiem ir vērts dot atbildes uz tiem jautājumiem, kurus viņi prasa. Noteikti ir vērts arī painteresēties, kur viņi dabūna informāciju. Tāpēc, ka mūsdienās tā ir plaša tēma, ļoti daudz dažādu avoti, pusauģiem ir sevišķi pieejami visādi kanāli. Ir vērts ar viņiem parunāt, kaut arī tāpēc, lai saprastu, kādās vidēs viņi uzturās un kādos sociālajos tīklos. Es domāju, ka vecākiem ir vērts izrunāt ar pusauģiem tādas lielās līnijās jautājumus. Tas, ka mēs dzīvojam šeit, ir droši, ko mēs darīsim, ja gadījumā paliks nedroši, kāds ir plāns, tādas lietas, to parunāt ir vērts. Bet atkal man šķiet, ka nav noteikti jāpiesargājās dzīt nevajadzīgu trauksmi. Ja virsū atkal, tas nebūs nekādā veidā palīdzoši. Es tagad arī atceros, tikko man meita, bieži mēs diezgan tuvu dzīvojam Lielvārdas lidlaukam salīdzinoši, jā. Un tie iznīcinātāji diezgan bieži arī var dzirdēt, kā viņi lido, un cevišķi vasarā, kad ārā spēlējies. Viņi saka, meita tieši prasīja, un kas ir tās divas lidmašīnas, kāpēc viņas lido? Un tad es stāstu, ka viņas sargā mums no ļauniem cilvēkiem, kuri grib mums kaut ko slikti nodarīt, un tādā vienkāršā valodā. Viņi saka, kāpēc ir ļauni cilvēki, ko viņi var mums izdarīt? Tādi papildus jautājumi uzrodas 4-5 gadu vecumā bērnam, jā. Un kas te būtu, varbūt tavs ieteikums, kā varbūt ar viņiem, tieši ar tiem bērniem, kuriem tieši tādi zinātkāri šajā posmā ir, kur visu laiku jautā tev, kā ar viņiem tev vairāk tik galā? Jā, viņiem tajā vecumā šajā jautājumā radās pilnīgi visa. Jā. Es domāju, šis bija ļoti labs piemērs, kā bērnam atbilstošā valodā, viņa vecumam atbilstošā veidā pastāstīt, kas tas ir. Un tas, vai bērni tas uztrauks vai ne, tas jau arī ļoti atkarīgs no konkrētā bērna. Būs bērns, kuram iedod tādu skaidrojumu, un viņam viss ir, viņš par to pat vairs nedomās, un būs bērns, kurš dabiski būs stresēnāks, neraināks, nervozāks. Viņi tas uztrauks visu laiku. Jā, tur arī jāņem vērā tas bērna īpašības, kāds tieši tas konkrētais bērns. Reizēm ir labi bērniem palīdz caur stāstiem, caur grāmatiņām, kas viņiem ir, un te, protams, ir arī daudz labas grāmatiņas tieši par kara tēmu. Tas, jo bērni jau domā tādos stāstiņos, viņiem tas ir visdabiskākais veids, kā uzņemt. Varbūt pusauģiem vairāk ir šis jautājums par to, vai es palikšu Latvijā, vai es nepalikšu, tad, kad beigsies skola, kas kaut kādā ziņā ir vienmēr bijis aktuāls, bet tagad tam ir drusku cits svars, un kad mēs ar viņiem par to runājam, piemēram, kā viņš grib veidot savu dzīvi, kā viņš grib redzēt sevi, tad šī tēma iezīmējās kā viena no nedrošība, respektīvi, ka iespējams šajā vietā nav droši vispār veidot savu ģimeni, savu nākotni. Protams, ka mums bija ģimenē sarunas par to, kā tur būs un vai tad tētis tagad ies karot. Es strādāju daudz ar starptautisko skolu skolāniem, un tur ir gan bērni no Ukrainas, gan no Izraēlas tagad. Un tad iznāk redzēt arī tiešā kara rezultātus. Tie gan ir dramatiski, diezgan tie. Padalies drusku. Tie ļoti, teiksim... Kas varbūt tās sakas? Viens sakot ar to, ka šie bērni... Pirmā seks ir tas, ka tas bērns ir izrauts no savas vides. Viņš ir izrauts, viņš ir mētāts, un tas bērnam ir viena no vissliktākajām lietām, kas var notikt, tāpēc, ka viss, kur viņš bija, mājas, draugi, ģimene, viņš pēkšņi ir, un reizēm tas ir bijis pat kāda Izraēlas bērniem, tas ir bijis vienas nakts laikā, viņi burtiski izrauja no tā un aizsūt. Pat ja tā ir droša vieta, tā ir viņam sveša vieta, un tā ir ārkārtīgi pieredze, un tad mēs šie bērni
reizēm viņi nespēja gulēt ļoti ilgi, viņi nespēja iesakņoties, viņi nespēja pieņemt to jauno dzīves situāciju. Respektīvi, tās sekas, ko atstāja karš, ir ļoti dramatiskas, protams, uz daudziem. Bet tā labā lieta ir tā, ka tas nav tā uz visiem bērniem, jo, protams, ka tas ļoti atkarīgs no individuālās psihes, un otra labā lieta ir tā, ka viņiem palīdzot un radot to drošu vidi, viņi tiek cauri. Nu, tā kā lielākā daļa viņi palēnām, bet adaptējās. Man šķiet, tas labākais ir tad, ja pirms sāk runāt ar bērniem, pieaugušie to izrunā savā starpā un tiek galā ar savām bažām un saviem satraukumiem, un kas dabiski ir. Un vispirms, un tikai tad iet runāt par to ar bērniem, tad, kad es jau esmu savus satraukumus kaut kā atrisinājis, tas varbūt miljonus veidu, kā tos pieaugušie risina. Un tur var būt daudzas negatīvas emocijas un stress un vēl kaut kas, bet tā ir pieaugušo lieta. Un tad, kad es runāju ar bērnu, tad es runāju ar viņu mierīgi, es viņam izskaidroju, es neslēpju, ka pasaulē ir sliktas lietas, bet tas galvenais, ko es viņam nododu, ir tas, ka vienalga, lai cik sliktas lietas vai slikti cilvēki pasaulē būtu, mēs tiksim tam cauri, tā kā mēs tiksim ar viņam galā. Un mēs paliksim kopā kā ģimene. Un tā var būt svarīgākā lieta. Veidojot raidījumu, mēs arī uzrunājām sociālajos mēdījos vecākus, aicinot dalīties savā pieredzē, vai viņi ar bērniem runā par karu. Kāda mamma, kura vēlējās palikt anonīma, norādīja, ka viņas prāt tas nav jādara vismaz līdz kādam ļoti konkrētam vecumam, kas ir 7, 8 un 9 gadi. Jo tādā gadījumā, ja kara situācija iestātos Latvijā, bērns vienkārši darītu to, ko tajā brīdī saka viņa vecāki. Un savukārt par arguments, kāpēc nevajadzētu ātrāk ar bērnu par to runāt, viņas prāt vienkārši bērna apziņa vēl nav noformējusies. Tāda, kā tā ir pieaugušajiem. Un vienkārši tas radītu liekas fantāzijas un iespējams pat baiļu sajūtu bērnam. Manuprāt, bērniem ir jārunā, ka jā, tādas lietas notiek pasaulē, kā rīkoties, ja kaut kas sākas, kā sevi pasargāt, vai kur ir drošākā vieta mājās, ko noteikti nedarīt, vai neiet ārā, vai neskriet kaut kur projām, un sarunāt, ja gadījumā vecāki ir projām un bērni ir mājās, kā tad rīkoties, kad palikt un sagaidīt vecākus, vai arī gadījumā viņi ir skolā, tad klausīties, ko saka skola, un klausīties, ko saka attiecīgi skola un organizācijas, ka, lai iespējams viņus nedaudz sagatavot, lai nav šī panikas lēkme. Bieži vien mēs palaižam garām tās sajūtas, kas bērnos ir dziļi kaut kur iesakņojušās. Un tā bija viena reize, kad mēs ar Henriju, savu skolnieku, netīšām runājam par kādām citām tēmām. Un es sapratu, ka viņam ir bail nākt mājās no skolas. Ka viņš tā arī teica, ka viņam ir bail, kad uzmetīs atombumbu un ka viss beigsies. Un man kā mammai bija ļoti grūti to dzirdēt, ka mans bērns dzīvo bailēs. Un es sapratu, ka ir jārunā ļoti atklāta valoda ar bērniem. Un mēs apsēdāmies ar Henriju un ļoti atklāti parunājām. Mēs vispār ģimenē runājām atklāti par jebkuru tēmu. Un es viņam paskaidroju, kāpēc cilvēki karo. Mēs izrunājām, kādas organizācijas aizstāv Latviju no ārpuses, kā Latvija no iekšpuses rūpējās par to, lai viņu iedzīvotāji būtu drošībā. Mēs runājam arī to, kas ir atombumba, ka tas nav tā vienkārši tā kā jūs ar brāli dārzā spēlēties, nometat balonu, pildīt ar ūdeni un tas uzsprāgst. Nē, ka tas nav viena cilvēka lēmums, ka tas ir ļoti specifisks tāds organisms, kā tas viss notiek. Un, lai bērns neskatās no tās savas perspektīvas, bet lai viņš redz to kopainu pasaulē, kad viss ir daudz sarežģītāk. Šobrīd atrodamies Vērmanas dārzā, kur esam ceļā pie Intara Rešetina, aktiera, kuram arī dzīve pēc Krievijas-Ukrainas kara ģimenē ir krietni vien pamainījusies. Sveiks, tu jau formā jau esi, jau gatav, kā viss gatavībā? Tev filmē kaut kāds čalis? Jā, man viens čalis seko. Stalkers. Stalkers. Ar brillītēm. Nu, šodien parunāsim par nopietnām tēmām, ne? Jā. Tu esi garāks, siliņš. Nu, skaidrs, prieks, kad atsaucies rādījumam.
šobrīd piesēdīšu, bet es domāju, ka mēs parunāsim par to, kā tev šobrīd, principā brīdī, kad uzsākās Krievijas-Ukrainas karš, kā tev izmainījās vispār ģimenē dzīve un ko tu pats mainīji savā dzīvē un kā tas ir ietekmējis tavus bērnus? Lai cik tas skarbi nebūtu, mums ir jāapzinās šī šodienas realitāte. Un ar saviem bērniem tas ir jāizrunā jau sākot no mazumiņa līdz pat jau pusauģiem, tīņiem, lai mēs skaidrāk zinātu, kā rīkoties, ja pienāks tā stunda X. Mums jābūt gataviem. Jo mēs vairāk, labāk būsim gatavi, jo mēs būsim zinošāki, jo mazāks būs tas haoss. Kā tu komunicē ar saviem bērniem? Redz, manā gadījumā man bērni ir lielāki, 6. klase un 12. klase. Bet labākais, kā mēs varam komunicēt ar bērniem, tas ir radīt tieši ar piemēru. Sākoties karam, es pieteicos zemesardzē, un tad tas jautājums atkrīt pats par sevi. Protams, ka mums bija ģimenē sarunas par to, kā tur būs un vai tad tētis tagad ies karot, bet es saku vēlreiz, man bērni jau ir saprātīgā vecumā. Protams, ir emocionāli grūti to varbūt uzreiz tā aptvert un pieņemt, bet sāc pa pilieniņam. Turklāt aizbrauc uz vienām mācībām, tētis atgriežas, atbrauc uz otrām mācībām, tētis atgriežas ar brīnišķīgiem stāstiem, ko mēs tur darījām, kā dzīvojām mežā, kā tētis 16 grādos nenosala un izdzīvoja, kā ziemā tiku pāri upei. Tie ir tādi stāsti, kas veido bērniem izpratni. Un tad mēs runājam arī par drošības pasākumiem, tad par motivāciju, kāpēc tas ir jādara. Ka tētis grib pasargāt meitas, nevis būt raudoši, nezinoši čīkstētājs mājās vai meitiņas, ko mēs tagad darīsim. Nē, es zinu. Es arī izmācījos paralēli tagad par mednieku, man ir mājās ieroči. Es tiešām gatavojos karam. Nopietni, izklausās nopietni. Tas, protams, nebija vienas dienas lēmums, bet es nevaru pretoties savai iekšējai balsī. Es pārunāju visus šos jautājumus ar sievu. Man tādā ziņā ir paveicies ar kundzi. Es absolūti uzticos un zinu, ka man bērni būs drošībā, ka viņi būs drošībā, viņi tādi patstāvīgi cīnītāji ir. Es sapratu, ka es nebēgšu stundā X prom no šīs zemes, no mūsu mīļās Latvijas, ka es palikšu. Un ja es palieku, tad es gribu būt noderīgs, es gribu saprast, kā es ar savām zināšanām, intelektu, vienalgu dzīves pieredzi varu būt noderīgs. Šobrīd es esmu jau 2 gadus studentu kājnieku bataljonā. Esmu izgājis pamatapmācību, iemācījies apieties ar ieroci, iemācījies mežā izdzīvot, iemācījies kaut kādas taktikas. Esmu inženieru nodaļā, kas ir pilnīgi pretēji manai dzīves izpratnē, jo tur ir jārēķina, tur ir matemātika. Izrādās, ka matemātika tomēr ir noderīga, tā kā bērni mācieties matemātiku. Un mēs plecu pie pleca ar maniem brāļiem un māsām, kā es viņus saucu, kas zemesardzē mēs dienam. Es izrādās neesmu tāds īpatnis vienīgais, ka mums visiem, kas mēs tur esam, ir līdzīgas, ja vienādas vērtības, par kurām mēs iestājamies. Teikšu paldies Interam Rešetinam Petersonam par superīgo viedokli un par to, ka tu esi iestājies zemesardzē un rādi piemēru ne tikai visai Latvijai, ne tikai man, bet arī savām meitām, savai ģimenei. Kaut vairāk mums šādi spēcīgi vīrieši būtu sabiedrībā, ne? Tev ir spēcīgs rokas spiediens, mēs taustiņas spēlē vienīgi. Pistoļu veidu rokturis tev labi iegultos un ar šito pirkstu falangu tu vari nospiest mēlīti. Un viens orks mazāk. Tas nav grūti. Tu to vari. Bet cerams, ka tev nevajadzēs darīt. Cerams. Vai ne? Tiešām ceru. Karš nedzird, neredz, nejūt. Tā bērniem stāstu par karu grāmatās. Un noslēdzot šodienas epizodi, tā mana galvenā atziņa ir par to, ka nav jābaidās runāt par biedējošo tādu sāpīgo tēmu, kas ir karš. Un, tieši domāju, par bērniem nav jābaidās runāt. Protams, būtiski ir jautājums, cik veci ir tev bērni. Vai arī viņiem runāt caur stāstiem, pasakām,
vai arī tomēr jau caur tādiem negatīvākiem pieredzes stāstiem. Vai arī caur reālo rīcību, ko arī mums norādīja vecāki. Jā. Un noteikti ir būtiski ģimenē, pirms mēs runājam ar bērniem šo tēmu, savā starpā parunāties, vienoties par kopīgu tādu lietu, ko runāt, un pēc tam tikai runāt ar bērniem. Un tā mana vēl atziņa ir par to, ka mēs vecāki esam tā drošības sava bērna. Kā saka, var ārā būt vētra, bet ja mūsos ir miers, tad arī mūsu bērnos būs miers. Un to mēs arī novēlam jums, lai miers un tāda kopā būšana ir ar mierpilnu sajūtu. Tieši tā. Uz tikšanās.